vārds sakot, diena numur divi, nu un tagad mūks uz kalniem vajag, jā, riktīgi. Nu tagad brauc, brauc un, zin kā, riktīgi vajag čūsku pasteidzināt, nu savējo, zin kā, izlaist pitonu, zin, pastaigā pa mežu. Nu jā, un es tagad te laist, es mīžu, zin, riktīgi un skatos, es citam pitonam laižu virsū, nu jā, ir tur tā čūskulēns, nu nevar redzēt, jā, bet, nu zin kā, noteikti mazais bērniņš paprasīs mammai iziet, nu tīri līdz veikalam vai kur aizskriet, vai ne, un kad pienāk kaut kāds Gulivers un, zin, šo nomīžu no galvas līdz kājām, nu, ar cakot, zin, tāds patīkams starpgadījums.